Es domāju, ka īstenībā tu jūties pārdrošs, ja tu esi vakcinēts, kas noved pie paraklielu risku uzņemšanas. Varbūt liekoreizi neuzvelc masku, neievaro distanci un tā tālāk. Īstenībā Eiropa, vai vienkārši no paša sākuma, decembrī, janvarī, politiķi ļoti nepareizi komunicē par vakcīnam, kur vakcināciju tā kā mēģināja pārdot gandrīz vai kā vēļas tādu pulveri, ka o, vakcinēties un viss būs labi, ja? Īstenība skaidrs, ka jāpiemēro tāda šveiciešu siera modelis, kur tu uzslaņo vairākus drošības pasakumus. Vakcinācija ļoti pamatīgi samazina risku hospitalizēties un arī samazina iespēju inficēties, bet arī jāuzvelc maska, jo tāpat, ja tu esi vakcinēts, bet tu elpo inficētu virusu, tad agrāk vai vēlāk tu sasniegsi to kritisku robežu ar virusa daļiņiem tava deguna, kas pēc tam atradis nišu tajā tava orofaringsa, sāks vairoties un tomēr novedis pie infekcijas. Tāpēc jāvelc maskas, jādistancējas, jāretinā sedvietas kultūras pasakumus. Jā, un tomēr sabiedrībā šie fakti, kas tiek publicēti, ka saslimst arī vakcinētie un reti arī vakcinētie mirst dažādi iemesli dēļ, neteiksim, ka tas varētu būt tieši Covid, bet cilvēkos raisa neusticība pret vakcīnu. Kā pārvarēt šo neusticības barjeru, lai saprastu, ka nu, tu nebūs tas, kas vissmagāk slimos? Kā pārliecināt cilvēkus? Jo tas atkal pastiprina šo distanci. Ļoti, ļoti maz medicinisku manipulāciju ar tādu, nu vai vismaz zaļu un vakcīnu ar 100% garantiju, ja? Vakcīnas, kas ir pieejamas Latvijā, tīpaši mRNS vakcīnas, nodrošina ļoti augstu aizsardzību pret smagu slimību. Tie ir kā 90-95%, bet skaidrs, ka būs tas neliels cilvēku procents, parasti tie būs īpaši veci cilvēki vai cilvēki ar hroniskam saslimšanam, kuriem var neizveidoties tā aizsardzība, bet tāpat izveidosies varbūt labāka līmeni pēc balstu vakcinācijas, vai vismaz tā nepazudīs pēc 6 mēnešiem. Tāpēc, nu, es teiktu, ir muļķīgi nevakcinēties tādēļ, ka jūs varat iekrist tajā tur 5%, kur nenostrada, jo jums ir pieejama vakcīna, kas tur 20 reizes samazina hospitalizācijas risku. Tas taču nav mazsvarīgi.